Sveiki, mani sauc Aigars, jūs esat BeSafe Latvija YouTube kanālā, padomi par darba aizsardzību un ugunsdrošību, un šodien tāds vienkārša lieta par ugunsdzēsības aparātu izvēli birojā. Lai gan es zinu, ka daudz teiks, par ko tad ir runa, jo tā ir ļoti vienkārša lieta. Īstenībā viss nav nemaz tik vienkārši. Skatāmies. Tātad, protams, kā iegādātoties ugunsdzēsības aparātu, mums ir jāsaprot, ko mēs iegādājamies. Un, protams, ir tāpēc atbildīgās personas ugunsdrošībā, kuram būtu jābūt nodrošinātam un kuram jāsaprot, mēs pērkam to. Lielā globālā variantā, protams, birojā ir šis te jautājums, ko mēs pērkam. Mums ir divi tādi varianti. Tātad pulvera aparāts, kurš šobrīd tiek pasniegts par pašu universālāko, krutāko un tam līdzīgi, kas lielā daļā tas tā arī ir. Un ogskābais gāzes aparātu, jā, tā tad, skatāmies. Protams, ka šeit ir uz viņa uzlīmes, ir noteikts prasības, kam tur ir jābūt. Šajā gadījumā latviešu valodā uzrakstīts, kā ar viņu strādā, bet, protams, būsim godīgi, vislabāk ir tomēr nevis atstāt uz šo te izlasīšanu, jo ārkārtas situācija nav laiks lasīt, bet tāpēc ir taisīt šīs te praktiskās mācības, ļaut padzēst ar vienu, otru, trešo aparātu, lai tiešām cilvēks ātrā brīdī zinātu, kā strādāt. Man ir, diemžēl, slikta pieredze, es esmu taisījis mācības, cilvēki ir skatījušies, viņi it kā ir domājuši, ka viņi pratīs, un tad man tas cilvēks konkrēti sieviete teica, jā, es redzēju, kā māja deg, un es redzēju, ka man ir aparāts, bet es vairs neatcerējos, jo faktiski es ar viņu nepadarbojos praksē, ja, un man bija daudz jautājumu. Tāpēc ir svarīgi paraustīt visus kloķus, pačamdīt, saprast, cik tālu ir jāatrodas, jo tam ir arī sava loģika, un iespējams kaut kādā brīdī mēs nonāksim arī pie tā, kā tad tos attālums tā gudri noteikt. Bet pastamies uz to, tad mūsu gadījumā mēs varētu teikt, ka mums ir 12 kg ABC pulveris, un šeit ir tā saucamā dzēsspēja, kas tagad ir ļoti svarīga, bet principā tā arī ir viena liela melošana, jo, ja mēs šo pulveri izdzēšam, tad pēc būtības šiem uzņēmumiem būtu jāiepilda pulveris, kas viņiem ir pieejams, un jāuzlīmē jauna šī te. Bet, praksē tā tas nenotiek, līdz ar to var būt situācija, ka mums it kā liekas, ka mums ir baigi kruts aparāts, jo mums arī aprēķini ir veikti atbilstoši šim te krutajam aparātam, bet realitātē mums ir tur lētā gala pulveris, kurš neatbilst pat ne tuvu tam. Ja? Tā kā skatāmies uz uzlīmi un palasām, ja? Un te, protams, arī ir rādīts, kam viņš ir paredzēts, tūlītās mēs par to tā kā parunājam. Tad, protams, Latvijā ir 3 veidi aparāti, bet globāli varbūt arī 4 veidi aparāti. Ja? Tad pulvera, tie ir populārākie un faktiski visur bāž viņus kā tādus, kas vislabāk dzēš. Jā, ir lietas, kuras viņi tiešām ļoti labi ir, bet ir lietas, kur varbūt tās tajā konkrētā brīdī tā degšana tik ātri neattīstīsies, un mēs varam izvēlēties arī kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tātad ogskābās gāzes aparāti ir kā variants dažās reizēs, kad aizstājam. Protams, ir putu aparāti, un atceramies, gan pulvera, gan ogskābās gāzes aparāti viņu ideja ir aizturēt skābekli, lai šī te degšana. Ogskābās gāzes aparātiem ir vēl viena lieta, kad nāk ārā tātad augsta gāze, līdz ar to viņi arī dzesē to konkrēto vietu, bet principā viņu ideja ir uztaisīt virs ugunskura tādu tā kā, teiksim, lietus sargu, ja mēs varam teikt, kurš apstādina šo te skābekļa piekļuvi un ugunsgrēkam vajadzētu pārstāties. Bet viņi nav efektīvi ražošanā, kur ir jādzēš dziļumā, kur ir, teiksim, man ir bijuši gadījumi, kad ar pulvera aparātiem dzēš miskasti un īstenībā nekas prātīgs nesanāk, un tad iet pēc spāņa ar ūdeni un gāž ūdeni fiziski miskastē. Un, lai tas nebūtu jādara, tāpēc uzņēmumiem būtu svarīgi putu, bet šajā gadījumā par biroju tam nav. Un, protams, ir arī ūdens, klasiskie ūdens, bet gan šie ūdens putu, viņi tā būtu putu, ir ūdens lielākoties, un putas ir tās, kas tur veidojās. Ja? Vai ūdens aparāti, viņiem ir savas prasības glabāšanai pret elektrodrošību, tāpēc viņu saka, tur atkal ir savas citas lietas, bet birojā, protams, par viņiem tā kā īsti nerunā. Tad mūsu gadījumā ir izvēle vai nu pulvera, vai ogskābās gāzes.
Tātad ir faktiski 5 klases, es ielikšu viņas visas, pēc kuriem šos te aparātus izvēlās speciālisti globāli, lai būtu skaidrs. Tātad A ir cietas vielas, tas var būt galds, krēsls, nezinu, viss, kas ir ciets, papīrs, kartons. B klasē ir tātad šķidrumi un kūstoši cieti materiāli. Šeit ir arī plasmasas un tam līdzīgas pieskaitās faktiski pie B klases. C klase, kur deg gāzes, D klase, kur metāli, un šie ir visretākie, ja jūs pastīties nepavēlti, ir ABC pulveri, D klase. Tur ir specifiski aparāti, Latvijā nemaz nav. Un ir F klase šobrīd tādi, kur ir augu eļļas, tos tad virtuvēm ir prasības, un tam līdzīgi, ja mēs gribam arī mājās. Vai mēs izvēlamies pulveri vai F klases, skatāmies globāli, tur liela atšķirība, protams, arī nemaz tik daudz nebūs. Tātad atgriežamies atpakaļ pie tiem. Tātad kaut kur jau vienā video rādīju, kad idejā ir forši, ka mums ir uzlīme un apakšā uzreiz tur ir uzlikts, kam viņš ir paredzēts. Bet, protams, globāli mums, tad, kad speciālists izvēlās šos aparātus, viņiem būtu jāizvēlās pats labākais, kas ir un ar ko varētu dzēst. Lūk, tātad mūsu gadījumā birojā ir izvēle starp pulveru un augstskābās gāzes aparātu. Un pirms es runāju tālāk, es zinu, ka man ir bijuši vairāk klienti, kur mūsu saruna par vēl tais laikos, kad aparāti bija ļoti nozīmīgi. Tas ap 2016. gadu, kad notika izmaiņas ugunsdzēsības aparātiem un principi mainījās ļoti it kā būtiski, lai gan faktiski kārtējo reizi mēs pārgājām no prakses uz papīra lietām, uz Exceliem, tā mēs droši varam pateikt. Tad gribējām, kā labāk sanāca, kā vienmēr Latvijā, no labā uz slikto. Diemžēl, jebkuram varu pateikt, tāpēc, kā mēs runājam, notiek ļoti daudz melošanas, tātad viss ir atkarīgs no šīs dzēspējas, it kā loģika ir pareiza, bet tā dzēspēja vairāk ir sazīmēta, un vēl vairāk, ja tie aparāti tiek pārpildīti, un tur tiek pārpildīti pulveri, tad faktiski visa tā dzēspēja pazūd, jo mēs pat nemaz nezinām, kas tur tiek iepildīts un ar kādu dzēspēju, jo man kādreiz bija pulvera aparātu, es pat neatceros, ap 10 tipiem, sākot ar A daļu, kas mainījās, un B daļa. Tur bija kādi 10, sākot tur ar 20, man tagad ir bail samelot, 23 A, tad bija 34 A, 52 A, 40 vai 42 A, un tas ir tikai 4 vai 5 A, un tad vēl ir B daļai, tur ir 233 un bišķiņ mazāk. Tā kā, ja mēs to visu skatāmies, tur tā atšķirība ir, bet tīri teorijā, ja mums ir, teiksim, tikai 4 dažādas A daļas, tad pierēķinot B daļu, ka viņi var tikai 1 vai 2 samainīties, tie jau būs 8 varianti. Un ja ir 5 A izmaiņas un 2 B daļas, tad tur varētu būt pat 10 dažādi aparāti, lai gan realitātē tā atšķirība tur nav tik liela. Bet, protams, aprēķinā mēs viņus ierēķinām un sēžam un baigi labi izskatāmies un ceram, ka dzīvē viss notiksies. Otra lieta, ko es sāku stāstīt, tas ir, kad mēs runājām šajā birojā un uzņēmējs, kas man patikās, viņš teica, nē, Aigar, mēs šeit birojā par pulveru aparātiem vispār nerunājam. Man ir pieredze, es zinu, mums bija vienreiz degšana, es zinu, kā mēs dzēsām, kādas bija sekas, cik daudz mums bija jāizmet biroja tehnikas ārā, un mēs, teiksim, birojā tur, kur ir, mēs šobrīd skatāmies tikai uz CO2. Un tāpēc es arī saku, kā skatāmies, ABC pulveris ir foršs, bet, ja mēs skatāmies, tad pulvera gadījumā nāk ārā pulveris, ļoti smalks pulveris, viņš lien iekšā visur, kur var salīst. Ja mums birojā, teiksim, būs 10 datori, viņš līdīs visos 10 datoros iekšā. Iespējams, ka viņu varēs iztīrīt, bet tas ir spiediens, tur nāk ar, apmēram 10 bāru spiedienu, un viņš var līst visur un tam līdzīgi. Vai visu tehniku varēs tā vienkārši satīrīt. Otrs ir tā šī cūcība, atceramies, tas es dažreiz stāstu, tas būtu tā kā 2 kilogrami miltus vienkārši paņemt un izmest virtuvē un pastīties, kāda kārtība pēdiņās pēc tam ir. Šajā gadījumā, ja mēs runājam par rokskābo gāzi, kam es tā kā vairāk sliecos, arī man savā birojā ir rokskābā gāze, tad tur ir gāze.
Jā, ir savas sliktas lietas, jādzēš ir nedaudz tuvāk, bet izplēmt gāzi, faktiski mēs nodzēšam, ja tas ir sākumā, jo ugunsdzēsības aparāta dzēšana ir pašā sākumā, ne jau tad, kad mājai griestos vai jumtā ir degšana, tad mēs tur ugunsdzēsības aparātu varam aizmirst, un tam tas nemaz nav paredzēts. Viņš ir pašā sākumā, pašās pirmās maksimāli līdz 5 minūtēm, kamēr vēl tur notiek sadūmošanās, pirmās liesmiņas, jā, kamēr tas deg galds, divāns, vienalga iekārta, kopējamais, jā, tikmēr mēs ar viņu varam dzēst un arī kaut ko nodzēst. Ja? Pēc tam jau, jebkurā gadījumā, mums ir jācer uz palīdzības. Ja? Tāpēc ir šis stāsts pirms degšanas. Ir cilvēkiem ir jāsaprot, un principā pirmais, kas ir jāpārvar, mums būtu jāzvana ugunsdzēsējiem, bet redz, šeit ir tas stāsts atkal lielais, ko mūsu praksē nesaprot. Lai mēs piezvanītu ugunsdzēsējiem, izstāstītu, kas notiek, kur notiek, kas deg, kādā adresē un bla, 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 tas būs 2 minūtes. Nu, tad šeit mums ir jāpieņem lēmums. Ja es esmu zinošs, saprotu, māku un tiešām ugunsgrēks ir pašā sākuma stadijā, iespējams, es tiešām veicu dzēšanas darbu, un es zinu, ka es viņu nodzēsīšu. Ja, līdz ar to, protams, jā, ja pēc tam notiks ziepes un šajā pusminūtē, jo tas faktiski ugunsdzēsības aparāts, gan šis pulveri, gan šis ogskābā gāzē, 30-40 sekundes, un visa skaidrība būs skaidra. Tad, ja es viņu nodzēšu, ja, jo parasti tā tas ir viens aparāts, ja, tad viss kārtībā. Ja nenodzēšu pēc pusminūtes, rupi sakot, es zvanu ugunsdzēsējiem, sauc viņus ārā. Ja? Bet šajā gadījumā ogskābā gāze, ja teiksim, es dzēšu, viņi izplienēs, faktiski, jā, kaut kas būs dedzis, mums būs jāizmet ārā, bet viss apkārtējais paliks dzīvs, mēs izveidinām telpas, jo faktiski tur nav īsti pat ko veidināt, izveidinām telpas un dzīvojam tālāk. Jā, ja tiešām ir liela aizdegšanās, tad jau, kā mēs runājam, teiksim, šie aparāti nav tā, ka šis būtu sākumam un pārējie tur vēl kaut kam. Ja? Tātad, jebkurā gadījumā viņi ir pašam sākumam, ja mēs spējam nodzēst ar vienu vai otru, nodzēsām. Nē, nu tad ir lielas ziepes un bez ugunsdzēsēja palīdzības īstenībā mums neiztiek. Tāpatās šie te nebojā, kā es teicu, apkārtnējās lietas, ja, tātad pulveru gadījumā var būt visādi un viskur var salīst, un zinot, ka mūsdienās ir ļoti precīzas tehnikas, mikroshēmas, un tur sajies iekšā, lai to tur iztīrītu, un tas viss pēc tam strādāt, būs vesels izaicinājums. Ja, tāpēc ir šis te mans padoms no tā, kāpēc mēs, teiksim, birojam, arhīvam, serveru telpai tiešām, arhīvam, serveru telpām viennozīmīgi, ja mēs palasītu noteikums, tur ir tiešām rakstīts par to, kad ir tikai ogskābās gāzes aparāti. Protams, ļauj arī elektrolietas dzēst līdz 1000, un faktiski mums birojos visur ir zemspriegums, līdz ar to tur nevajadzētu būt arī 380 ir zemspriegums, ja, tā kā to arī drīkst dzēst ar šo pašu aparātu. Kaut kā tā, lai mums forša dzīve drošā darbā un lai tie aparāti nekad mums nebūtu vajadzīgi izmantot.